Par radošu ieguldījumu kultūras darbā, kultūrvides veidošanā un tautas deju tradīciju attīstībā un popularizēšanā horeogrāfe, Lielvārdes novada kultūras centra deju kolektīvu Pūpolītes un Vēji vadītāja Iluta Mistre tika apbalvota ar atzinības krusta 5. Šķiru un iecelta par ordeņa kavalieri. Nu, un es gribētu pateikt milzīgu paldies savai ģimenei, savai mammai, vecmāmiņai, meitei, mammai, manām mīļajām dzimtas sievietēm par to, ka viņas man ir iemācījušas darba mīlestību, kad bez darba nevar šī dzīvē neko sasniegt. Protams, paldies maniem kolēģiem, ar kuriem mēs esam kā komanda, kā ģimene. 32 gadus es esmu strādājusi un uzticama bijusi Lielvārdei, savai mīļajai Lielvārdei. Un es izaudzinājusi jau vairākas paudzes dejotājus un radīti ārkārtīgi skaisti muzikāli deju uzvedumi. Strādāts ir ļoti daudz. Tā kā īstenībā visa dzīve paiet darbā, dejā, mīlestībā.